Kopš janvāra sākuma Daugavpilī sāka darboties ģimenes māja Pīlācis, kas nodrošina ilgtermiņa ģimenes modeļa aprūpi bez vecāku gādības palikušajiem bērniem. Ģimenes māja atrodas cietoksnī, Komandanta ielā 3, kur kādreiz darbojās bērnanams Patvers Mauseklītis. Gatavojoties jauno iemītnieku uzņemšanai, ēka piedzīvojusi pamatīgas pārvērtības. Tajā pastiprinātas sienas, ieliktas jaunas durvis, demontēti vecie un uzbūvēti jaunie iekšējie inženiertīkli. Atjaunotas iekšējās kāpnes, pilnībā nomainīta vecā ventilācijas sistēma, uz jumtu uzstādīti saules kolektori. Ir izveidota ērta un droša vide cilvēkiem ar redzes un kustības traucējumiem. Labiekārtota arī piegulošā teritorija. Iestāde ir Daugavpils sociālā dienesta pakļautībā un veidota deinstitucionalizācija. Plāna ietvaros, kas paredz maksimāli pietuvināt bērnu ikdienu ģimeniskai videi. Šobrīd Pīlādzī dzīvo 20 bērni vecumā no 8 līdz 17 gadiem. Viņi visi ir pārcēlušies šurp no sociālo pakalpojumu centra bērniem un jauniešiem Priedīte. Dzīves šeit atšķirsies ar to, ka viņi šeit dzīvos pilnīgi jau patstāvīgi. Mēģinās paši plānot savu ēdienkārti, arī iepirkties veikalos, iepirkt produktus un tad arī paši gatavot sev ēst, uzkopt pēc sejas virtuvi, mazgāt traukus, kā arī plānot citas iepirkšanās, tādas kā apģērba iepirkšana, higienas preces. Tas viss tika iekļauts budžetā un kopā ar audzinātājiem un ar sociālo darbinieci viņi veiks iepirkumus. Un tā arī mācīsies un gatavos sevi patstāvīgai dzīvei. Ģimenes modelis paredz, ka bērni dzīvo istabiņās pa vienam līdz 3 cilvēkiem. Katrs no istabu blokiem aprīkots ar labierīcībām un virtuvi. Mazie iemītnieki, kas vēl tikai pierod pie jaunās dzīves vietas, stāsta, ka viņiem šeit patīk, un viņi tiešām jūtas kā viena liela ģimene, kur vecākus aizstāja audzinātāji. Atbalstīt jauniešus ceļā uz jaunas patstāvīgas dzīves uzsākšanu var dažādos veidos, ne tikai kļūstot par aizbildni vai adaptētāju. Viena no svarīgākajām prasmēm, kas jāapgūst Pīlādzī audzēkņiem, ir kulinārā māksla. Tāpēc iestādes darbinieki aicina saimniecības, kurām iespējams izveidojies dārdzeņu pārpalikums, padalīties ar tiem, pie reizes skaidrojot bērniem darba tīkuma lielo nozīmi cilvēka dzīvē. Ļoti labi, ja kāds atbalsts būtu no iedzīvotājiem, piemēram, ja zemniekiem būtu dārzeņi, kartupeļi, bietes, kāposti, varētu ziedot bērniem, tā lai bērni arī mācītos gatavot. Tas ietu par labu bērniem, ka viņi paši redzētu produktus, no kurienes tie varbūt arī nāk, un tad arī gatavotu sev ēdienu, un tad varbūt arī vasarā vai rudenī varētu aizbraukt pie zemniekiem un arī palīdzēt novākt ražu, kaut kā arī ieguldīt savus spēkus, arī palīdzēt citiem cilvēkiem, ne tikai paši saņemt kaut ko. Tikmēr daudzfunkcionālajā sociālo pakalpojumu centrā Priedīte, ko Pīlādzī iedzīvotāji vēl pavisam nesen sauca par savām mājām, joprojām darbojas krīzes centrs, kur sarežģītā dzīves situācijā nonākušie bērni var saņemt naktsmītni, sociālo aprūpi, sociālo prasmju novērtēšanu, pilnveidošanu un attīstīšanu, kā arī psihosociālo un psiholoģisko atbalstu. Šeit tiek nodrošināti arī pakalpojumi dienas aprūpas centrs pilngadīgām personām ar garīga rakstura traucējumiem un DEI projekta ietvaros dienas aprūpas centrs bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Tuvākajā laikā tas sāks piedāvāt arī citus pakalpojumus, piemēram, atelpas brīdi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa. Podpisvītis na kanālu, ļa vas tā rājūt sasīsim, jo es izdušoju. Podpisītis na kanālu.